Viens no jautājumiem skanēja šādi. Ir Rīgā viena leģenda saistīta ar kuģu ienākšanu ostā. Ir jāskatās uz baznīcas augšu. Ir tikai divi varianti, līdzīgi kā biti datorā. Vējš pūš no jūras vai vējš pūš no krasta. Kas tajā gadā notika ar Rīgu? Kādai komandai stundas laikā paveikti gandrīz visi uzdevumi, tikmēr cita atrisinājusi pavisam nedaudz. Nav slikti. Ir, kur nesaprotam, kāpēc tā sanāca, bet ir labi. Mums tādi īsti laika nav, mums tādi jāpild. Gūtiet? Nē. Mums tādi ļoti labi. Pasākuma Rīga pazaldei rīkotāji uzsver, ka uzdevumi pieprasa zināšanas par plašu tematu loku – geogrāfiju, latviešu valodu, vēsturi un citiem. Mērķis ir attīstīt jauniešu spējas, risināt sarežģītas problēmas un veicināt radošumu. Mēs dzīvojam strauji mainīgā laikā, ko mēs varam redzēt un novērot apkārt. Un ir situācijas, kurās mēs nezinām uzreiz atbildes. Līdz ar to, manuprāt, mums ir jātrenē stresa noturību un otrs – komandā meklēt risinājumus, kā mēs varam atrisināt. Arī skolotājs atzīst, ka uzdevumi nav viegli. Pagājušo gadu man likās, es pati parasinot tos uzdevumus, ko piedāvāju sagatavošanā, es viņus nevarēju atrisināt. Kaut ko jau varēju. Dalībnieki saka, skolā gūtās zināšanas šeit īpaši nenoder. Ir jāiedomājas par visu, tas ir piemēram par Morzes kodu vai bināro secību. Mēs mēģinājām palīdzēt ar visām tehnoloģijām, un tad mēs sapratām, ka tur nav atbildes un ka pašiem ir jāmēģina saprast, jo atbildes ir tieši lapā, bet viss ir paslēpts, nav viegli. Diezgan grūti ir saprast, jo jautājums ir viens, bet uzdevums ir vispār cits. Varbūt jums ir kaut kādas idejas? Loģikas spēle Latvijā notiek otro reizi un bijis daudz lielāks dalībnieku skaits nekā Pērn. Tā norisinājās arī Siguldā, Cēsīs un Ogrē. Rīgas biznesa skola nākamgad aicina pieteikties vēl vairāk pašvaldību. Arturs Aļševskis, Rolands Veikša, Latvijas televīzija.